Mūsu raidījumos ik pa laikam pieskaramies tēmai par veselīgu dzīvesveidu. Un jau vairākas reizes esam runājuši arī par jogu, bet šodien par kādu pavisam atšķirīgu, proti Bikram jogu. Šodien ciemos esam aicinājuši jogas studijas Bikram joga Rīga pārstāvi Roju Dauburu. Varbūt īsumā jūs varētu pastāstīt, kas tad ir Bikram joga? Jā, tad priekš rīdziniekiem un Rīgas viesiem ir tiešām ir radīta jauna vieta, Bikram joga Rīga, kura nu jau svētdien būs tieši 4 dienas pastāvējusi. Bet pat Bikram joga kustība kā tāda aizsākās Los Angelesā, kuru uzsāka Indijas jogs Bikrams Čaudrīs. Un kopš tā laika ir visā pasaulē atvērts 600 studijas, ir 8000 certificētu pasniedzēju. Kas ir nedaudz savādāks Bikram jogā kā citām jogām ir tas, ka tā ir oriģinālā karstā joga. Bikrams bija tas pirmais cilvēks, kas izdomāja, ka par cik rietumos, ka likums nav tik karsts kā Indijā, bet Indijā joga nāk no Indijas, ka tie paši apstākļi jārada mākslīgo veidā arī citās vietās pasaulē. Un tādēļ arī tika izveidots telpas ar karstas telpas, kur temperatūra nodarbībās ir 41 grāds. Tad plus vēl telpā tiek pievienots arī mitrums. Nodarbojoties ar jogu šādā temperatūrā, mazinās vai pat izslēdz vispār traumu iegūšanas iespējas. Un arī viss locītavs atbrīvojās, muskuļi atbrīvojās, un arī visas pozas vai asanas, kā viņas sauc, viņas arī ir patīkamāk un ātrāk var sasniegt vēlamos rezultātus. Jūs šodien mūsu studijā neesat vienīgais ciemiņš, varbūt pieteiksiet arī pārējos viesus. Uz studiju mēs esam atveduši divus ļoti kvalificētus skolotājus, kuri būs šeit Rīgā vismaz 3 mēnešus. Pasniegs visiem interesantiem nodarbības. Tagad aprunāsimies arī ar skolas pasniedzēju Kristīnu. Cik sen jūs sākāt nodarboties ar jogu? I've been practicing Bikram yoga for over 3 years now. I took my first class in Las Vegas and have just been addicted ever since then, and it's just been the most consistent thing in my life so far. I've tried different yogas in the past, but never just got into it. They were, you know, the meditation classes, candles and all that, but when I first went to Bikram yoga, it was just, you know, no candles, all exercise, sweating, hot, heat, intense, so it was, you know, something that kept my attention ever since then. Kāpēc jūs nolēmāt kļūt par jogas pasniedzēju un cik valstīs pirms tam jūs jau esat pasniegusi? I decided to become a teacher about a month after I decided, after I took my first class. It was just, you know, something that I never felt before. I was so passionate about the practice and the yoga, how great it made me feel, and I wanted to share that with the world and teach something that I was truly passionate about. So I wanted to be able to teach and travel, and so far I've been able to teach several states in the US, in the Philippines, in Belgium, and then now here. So it's very exciting that it's here for the very first time and to share it to all of Riga. Tagad aprunāsimies arī ar otru viesu pasniedzēju šajā skolā, Adilu. Kā jūs nonācāt līdz jogai un ar ko jūs nodarbojāties pirms tam? I've done a variety of sports before. I started doing martial arts when I was young. Got into theater and started doing Bikram yoga through the help of my acting teacher. Recommended it will help breathing and concentration. And I've been doing it for about 10 years, practicing yoga. I started doing other types of yoga before, but once I started the Bikram yoga in Los Angeles with Emmy Cleese, my first teacher, I was hooked from there. And I had so lucky to have some great teachers and mentors. And got certified in spring 2005. Mēs zinām, ka joga jūs ir novadusi pie kādas citas ļoti interesantas nodarbošanās. Well, after teacher training, which is a 9-week course that you require to do to become a certified teacher, it's a very intense physical phase. You do 2 classes a day for 9 weeks. I felt just compelled to just push myself physically, mentally, at a whole other place, still in an artistic form.
I was invited by a company, a circus company in Montreal, to go train with one of the top coaches for Cirque du Soleil. I was just very fortunate to have him as a coach, and I've been training with him for about 5 years in the apparatus of aerial straps. So I became an aerialist, started my first contract in New York City in a cabaret show in summer of 2007. Nu, un visbeidzot, kā jums patīk Rīga? So far, so good. It's a beautiful city, beautiful people. I'm really lucky and grateful to be here right now. Very excited to share Bikram Yoga with Latvian people. Šī sistēma nodrošina 40,6 grādus un 40% gaisa mitrumu telpā. Tiek mērīts arī skābekļa patēriņš telpā un nepārtraukti tiek atjaunots ar jaudīgām ventilācijas sistēmām. Es aizgāju to pirmo nodarbību. Es jūtos vienkārši, maz ir teikts, ka es jūtos labi, es jūtos ļoti, ļoti labi. Un es teicu, es rīt nākšu vēl. Tad nākamā dienas vakarā es atnācu vēl. Man bija stipri grūtāk, protams. Bet es tā sajūtu pēc tam ir, ja tu izdari maksimumu, ko tu no sevis vari izdarīt tanī telpā, tanī brīdī, tad tu pēc tam jūties vienkārši lieliski. Man patīk, kad ir grūti. Man patīk grūtības. Jo pēc tam ir ļoti labi. Man patīk, kad ir darbs ar savu ķermeni. Tu viņu izvingrini, tu kļūsti stiprāks, gan garīgi, gan savā ķermenī, gan... Tas ir tik labi, tas ir labi, tas ir vajadzīgs, un tas neapnīk. Ir sevi baigi jāmotivē, jo tas nav... pirmajās reizēs noteikti no tā negūst baudu. Tās tomēr ir 90 minūtes darba, smaga darba siltumā. Un katru mirkli, ka var padzerties vai pagulēt mierīgajā pozā, tas ir tik kruti. Manuprāt, tā dod ļoti lielu izturību, tīri spēka ziņā. Es uzskatu, ka tas ir ļoti labs veids, kā nomērināties pirms spēlēm, pēc spēlēm arī spēlē, kā tas ir. Es domāju, koncentrācija, lokanība, arī izturība. Vieglāk piespiesties treniņos. Vieglāk pārvarēt lielas slodzes. Drīzumā arī māmiņas ar bērniem varēs apmeklēt Bikram jogas studiju. Kamēr māmiņas jogos, tikmēr ar bērniem nodarbosies profesionālās prosuma bērnu dārza pasniedzējs. Visi laipni gaidīti!